Per ora è risultata Tears Experiment. Nel quale tu hai visto una quadrita mi ha dato vaccari tocci vaccari mi ha dato novaia vatalna di social distanciation sono Slovacchia ja mi si avrezza jam che gli ho dato oggi sciogritno da boia sarà video publication novaia mi ha dato circa Veit komunicēties un satikties tad, kad tu nevari satikties. Un šis ir tikai pirmais vilnis. Mums vēl priekšā gaida vairākas nedēļas tādā stāvoklī. Tas ir labākā gadījumā, kā saka ārsti, vakar. Skatītāji, tie, kas klausītāji, kas nonāks līdz šī brīnuma darba klausīšanai, mēs nolēmām, ka šajā smagajā priekš mūsu dzimtenes laika visi cilvēki sēž mājās un virtuvē apspriež. Kas tad notiek ar koronavīrusu, kurš saslimis, apspriež baumas. Jautājums. Tas ir jautājums, uz kuru mēs visi meklējam atbildes. Mēs nolēmām vienkārši sēžot virtuvē, pļāpājot par notikumiem, šīs dienas notikumiem, pagājušo dienu notikumiem tiem notikumiem, kas vieno mūsu kopā, vienā bēdā, bēdā nespējām dzīvot to dzīvi, pie kuras mēs pieradām. Mēs vienkārši ierakstīt mūsu pļāpas no virtuves. Jūs varat droši komentēt, rakstīt, likt laikus, pierakstīt, pļāpāt. Jā, varat izteikt savu viedokli, vai jūs gribat redzēt to dzīvajā, vai jūs gribat pievienoties, vai nu, vienkārši mums nav tas jādara. Bet nav, jā. Bet no otras puses jāņem vērā, ka mēs esam pavisam vēsturiskā momentā, jo līdz šim nekad Latvijā. Izņemot kara laika apstākļos, nebija tāda momenta kā tagad, kad jā, teorētiski mēs esam kara apstākļos, ienaidnieks nav redzams, jā, sēž uz margām un biedē mazus bērnus. Nu, biedē ne tikai mazus bērnus, bet arī visus pārējos pieaugušos un mazos. Sāksim mēs šodienu ar vienu no aktuālākām tēmām mūsu pilsētā, kura vairs nav liela pilsēta. Jā, nē, viņa vēl ir liela, bet viņa lēnām samazinās, bet vīrus tad nav pie tā vainīgs. Bet šodienas tēma ir pirmā tēma, kur biškutē uzplaiksnī gaisā, ir tēma par dezinfekciju. Jā, ziņu portālā Jelgavniekiem.lv ir parādījies sekojošs raksts, ka Jelgavas nekustamo īpašumu pārvalde sāks dezinfekcijas uzkopšanu māju kāpņu telpās. Īsumā izstāstīšu. Jā, es izlasīšu. Rēģēt uz ārkārtas situāciju valstī ļoti operatīvi, ļoti operatīvi. Jelgavas nekustamā īpašuma pārvaldes sākusi mitro uzkopšanu apsaimniekojamās mājās, izmantojot dezinfekcijas līdzekļus. Tātad, no šī virsraksta mēs ņemam vērā, ka Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde rēģēja uz ārkārtas situāciju. Bet lasam tālāk. Kā informēja
Jelgavas nekustamā īpašuma pārvaldes valdes loceklis Juris Vidžis pēdējo dienu laikā saņemta informācija no iedzīvotājiem un kontaktpersonām. Interesanti, kas ir? Tas ir tā, to iedzīvotāju kontaktpersonas vai kontaktpersonas, kuras ir kontaktpersonas saslimušiem? Interesants jautājums, bet jelgavnieki, kā saka, neguļ. Neguļ, un viņi pieprasa dezinficēt koplietošanas telpas. Jelgavnieki satraukti, nepieciešams dezinficēt. Vairākās daudzdzīvokļu māju kontaktpersonas. Aha, mājas vecāki, treku mums te. Daži mājas vecāki ir vērsušies pie Jelgavas nekustamā īpašuma pārvaldes ar lūgumu veikt papildus mājas kāpņu telpu sienu, grīdu, mazgāšanu dezinfekcijas līdzekļiem. Savukārt daudzi dzīvokļu īpašnieki lūguši Jelgavas nekustamā īpašumu atbalstus dezinfekciju līdzekļu iegādē, kas tiks veikts par mājas uzkrājumu līdzekļiem. Aha! Viņi kāpņu telpu uzkopšanu veiks saviem spēkiem. Kādi malucīši! Jā, bet nevar jau rīkot nekādas stavakas ārka. Individuālās stavakas var rīkot. Publiskus pasākumus nedrīkst organizēt vispār. Nav svarīgi, cik cilvēku. Tā. To Jelgavas nekustamo īpašumu apsaimniekotu māju kontaktpersonām, kuras balstoties uz dzīvokļu īpašnieku izteikto vēlme, vēl nav vērsušies pēc palīdzības NIPA, var to izdarīt, sazinoties telefoniski ar apsaimniekotāju. Jelgavas nekustamo īpašumu jau tuvākajā laikā apsaimniekojamās mājās izvietos informāciju par COVID-19 vīrusu, tādējādi aicinot iedzīvotājus ievērot drošības pasākumus vīrusu ierobežošanā. Jā. Jā. Kļūtā. Jā. O, jā. Nu, tad... Nu, piedosim žurnālistiem, steiga daudz darba, daudz informācijas un pēc tavas ieteikuma noteikti ņems vērā un vairs neliks pēdīs. Bet runājot par dezinfekciju. Priekš kam tas vajadzētu, priekš kam tas sākumā un tad kā tas varētu. Un kas par to maksās? Jā, oļi, cik daudz uzreiz jautājumu. Negaidīti jautājumu. Sāksim ar dezinfekciju. Redziet, mīļie iedzīvotāji un mīļās kontaktpersonas. Dezinficēt telpu, kurā nav konstatēts vīrus, ir vienkārši naudas izmešana gaisā. Pirmkārt, kad viņš uzradīsies, un varbūt nav, nu, ok, saprotiet, jūs varat nodezinficēt šodien, bet rīt inficētais noies un jūsu gara darbs, nu, par to bišku vēlāk, bet viņš var atnākt nākošajā rītā. Un no jūsu dezinfekcijas nebūs nekādas jēgas. Nauda būs iztērēta. Naudas mums būs tagad mazāk visiem. Un, jā, mums atkal var krāsies parādi. Līdz ar to liekas bišku nedaudz pārspīlēta reakcija un darbība. Tas ir viens. Otrs. Ja slimnieks. Iedomājamies, slimnieks ieiet inficētais. Jā. Nu, pieņemsim, viņš ir tieši tādā akūtā stāvoklī, kad viņš izplata infekcijas. Un viņš atnāk šo vīrusu. Jā. Viņš ieiet kāpņu telpā un tad
viņam jāsklapot, jo iesnas pie koronavīrusa ir tieši mazāk, ļoti rēti šķeldīšana tā. Tas nozīmē, viņš ienāk un sāk apklapot visas sienas, apkrāpot margas sienas, kāpnes. Jā. Visiem rotulus un visiem zvanus. Nu, tas ir tāds ļoti slikts slimnieks. Bet viņam visu laiku jāklapo, jo viņš jau atstāja, ja viņš no, kā viņš novelk, viņam ļoti intensīvi viņam jādarbojās, lai varētu dabūt to vīrusu uz sienām, markām un kāpnēm. Diezgan intensīvs darbs. Ja tik smaga stāvokļa, augstas temperatūras, lauž viņam kaulus, nu, to izslēgt nevar. Tas tiešām izslēgt nevar. Jā, un tādā gadījumā der, nodar dezinfekcija pilnīgā apmērā. Totāli. Nu, nē, tur ir varbūt līdz divām dienām turēties. Tieši. Tā, tieši tā, uzreiz taču kāds ies uz aizrīt, ja? Ja, ja principā viņam līdz? Jā, kurš pārbauda pie ieejas, vai tev ir vīrus vai ne? Vai tev ir temperatūra? Un, vai, un tev obligāti jāparaksta īziņa, ka tev nav COVID? Vai, ka, vai ir vai nav? Jā, jo tad ir atbildi. Tā ah, tiešām, tu pat uz mājām nevar iet, jo telpas ir dezinficētas. Tad tu nevar iet ārā, jā. Jā. Es domāju, ka šos obligāti jāņem vērā, kad jūs iedomājaties. Ļoti. Nu, būtu, tas būtu efektīvāk. Pa trepēm viņas nebrauc. Pa trepēm viņas nebrauc. Bet viņš jau izklapa ārā. Tas nedara. Tur vajag mobīlu. Mobīlu iet tieši pakaļ tam infekciozam cilvēkam. Un, jo, kur ir problēma? Ja mēs nodezinficējam sienas, grīdas, griestus, margas, rokturus, visus, tas viss nestrādā, ja nākošajā momentā iziet cilvēks un atstāja savu vīrusu. Mēs izmetam vienkārši naudu gaisā. Tikai tāpēc, lai būtu sirdsmīgs. Nē, ja. Es nesaprotu. Pie tam man ir vēl viens tāds jautājums. Šeit rakstīts, ka pēc dažu iedzīvotāju lūgumā tiek izdalīta nauda dezinfekcijas līdzekļu iegādēji un viņi paši to notīrīs. Jautājums, kurš kontrolēs? Pagaidi. Nē. Tas jā, to mēs saprotam, bet jautājums, mēs, piemēram, kur paliek dezinfekcijas līdzekļi? Varbūt viņi izdezinficē savas istabas, varbūt savas birojas. Pie tam lūgums nāk no dažiem cilvēkiem, a kā mēs zinām, ir jābūt mājas sapulcē, vai nu vismaz 50%, lai mēs kaut kādu lēmumu varētu iedzīt. 50%. Tas ir aizdomīgi, ka mēs iedodam dažiem pēc izsaukuma, un dažiem mēs tikai pēc 50%.
tas ir deficīts. Jāmaksās iedzīvotājiem. Jāmaksās viss. Un pat ne tās kontaktpersonas taču nemaksās. Nu, godīgi sakot, šis te viss izskatās vienkārši pēc panikas. Ir dzirdēts tikai to, ka dezinficē mācību iestādes vai telpas, kur tika atrasts, nu, konstatēts slimnieks. Tad ir jā, ir konstatēts, mēs tīram, visu iztīram, ir kā loģiski. Jā. Tiešām. Galvenais, ka slimību profilakses un kontrolas centrā es neesmu atradis informāciju par nepieciešamību dezinficēt. Šeit runa gāja. Tā. Talpu tīrīšanas mērķi lielai grupaiņa. Tā. Tā mēs tulītās. Es tulītās. Tā lai arī visi pārējie redz. Par ko mēs te... Oi! Klītās. Oi! Paskaties, kā viņam tur tā mājaslapa. Galīgi tā neiet, kā gribētos. Vai, vā, tur. Na, kur. Uzliksim 0, 0, 0. Es neatceros, kāds bija. Nē, es izdarīšu bišku savādāk. Nezinu, izdarīšu šitātē. Sorry par šito te. Nē, va, jā, redz kā. Tā, jā, nu, pie kā mēs palikām, jā. Redzi, balstoties profilu, sniegmāk. Tas nozīmē, ka ne izsvalīs nekādās prekses, kuras ir reāli, jā, tas nozīmē, ka darbs ir vēl dzīvi, tikai, bet arī, jo veicot, tos līdzekļus jāpērk sejas maskas, respirātu. Nevar šitā vienkārši iedot dziedzīvotājiem. Jā. Halāts ar garām piedurknēm. Nu, te cimdus. Kurām bieži pieskarās cilvēki duri roktu, krānas viens logs, virsmas, pulces, vannas, istabas. Kā arī tālruņas, planšu dators, neliela virsmas, apstrādi ieteicums, viss tekstiem, jādomu, jā. Jo, dievs, dieviņās. Pakāpumu telpām šeit, kas mums, tur nav, jā,
Bijojot skolos. Jā, arī telpās, kurās uzturējies cilvēks. Redziet, telpās, kurās uzturējies cilvēks. Jā, pirms telpas atkārtotas lietošanas ir nepieciešams visu un telpu dezinfekcija. Nu, tieši par to mēs runājam, kad ja tur ir bijis. Arī tāds pats, ja nav bijis cilvēks iekšā vīrus, atvieglos dzīvi. Jā, labi, tēma sāpīga, vienkārši jā, jūs droši varat dezinficēt, bet jautājums, kāpēc man par to ir jāmaksā? Es domāju, ka ir droši tie, kas kontaktpersonas un satrauktas personas varētu iegādāties līdzekļus un paši notīrīt gan rokturīšus, gan un justies droši. Vai nu vismaz sarunāt ar savu kāpni, savas kāpni telpas kolēģi varbūt vēl samesties, un, bet nu, lai visa māja, jo visa māja sametīsies, lai jūs notīrītu tikai savā kāpni telpā, nu tas arī nav tas. Piemēram, nu jā, bet ja tavā kāpuma telpā konstatāt, ka dzīvo cilvēks ar visu, tu piekrist? Nē, nu, bet piemēram, bet ja tas, tad tu piekrist, vai ne? Jā, labs jautājums. Atpārāt, cik sarežģīts jautājums. Nu tā ir, jo reāli, kas tā, Līdz ar to, lai visu tas liekas bišku kaut kādā iet sviests kaut kāds. Jā. Jā. Bez iedzību. Neko nedos. Jo dezinfekcija jau... Dezinfekcija palīdz... Jā, dezinficē viņiem jau sametās. Jā, ne tikai pasažieri, bet visi pilsētas iedzīvotāji, jo mēs dotējam pasažieru pārrunājumu. Nevis daži. Nu jā, to vajadzētu domes sēdēju pieņemt. Arī tas, ne? Jā. Ja vai nu uz visiem dalam, vai nu. Vai nu tikai nepieciešams gadījums. Jā. Labi, pāriesim šī tēma. Daudzpusīga.
Un joprojām neatrādīju pierādījumus, mēs varam pāriet pie nākamās. Ā, mēs nevaram pāriet. Jūta ir labuma no tā. Varbūt viņam bija, piemēram, kaut kāda simptoma. Viņa teica, ka pazuda. No. Varbūt, ka izrādīsies, ka tomēr pierādīt faktiem, ka tas ir vajadzīgs. Jā. Vismaz, nu, tomēr viņš ir labāk atzini, bet arī tas ir kaut ko devis. Nu, kad jūs samastās, vismaz kaut kāds to augstam no kādīs mēs nebūt. Jā. Jā, kā nākošās tēmas. Šodien? Nu, pie vēl vienas šodienas tēmas, kuru mēs... Viņa bišku saistīta, jā, šodien. O, jā, visi zin, kad visiem bērniem nākošanu dēļu nāksies, atsāksies skola, attālināti. Un, protams, būs liels eksperiments priekš vecākiem bērniem un skolotājiem un sistēmu. Teorētiski tas neizklausās nekas traks, diezgan vienkārši. Pasākums no teorētiskās puses, no praktiskās puses, protams, mēs sastapsimies ar daudz. Es ceru, ka tas būs par bērnu ātri pieciest to tēmu un ātri pabeigs skolu un arī nākošo klasi vēl šogad. Bet, ja bērni ļoti pieredzīt, tad ārkārās tam Ņemot vērā, ka bērni mācās mājās, viņiem nepieciešams mācību materiāls. Liet, ka bērni vēl savus galdiņš ar plautiņu, vai savus papīks, tas mēs savus kūtas lietas ar savu skolu. Protams, ka viņi pats ņemot brīvlē, neīpaši ņemot ar to brīvlēs neplānot vienu dienu ārā. Jā, jā. Un tagad veselu nedēļu vecāki iet uz skolu. Nē, iet pēc pieraksta un savāc tās mantas. Kas, principā, nu, vairāk jau bija tāds, nezinu, ne, nu, protams, piedodams, mēs dzīvojam nepārāk attīstītā. Oi, piedodiet. Nepārāk lielā pilsētā un vienmēr viss izdodās precīzi. Jā, es domāju, ka ir vēl sliktāk. Piemēram, tāpēc mēs tikai par mūsējo, nu, tā kā gadījās negadās. Jā. Vecāks ierodās uz skolu, lai savāktu savu bērnu mācību grāmatas. Un nē, nē. Jā, un pēc tam saņem ziņu. Es zini, tās ierodās piepriekš saskaņot. Nu, tas jā. Un tad izrādās, es zini, jūs zināt, kas bija tu kapaņējis. Mēs atradām vēl. Braucet vēl. Jā, tātad mēs braucam vēl reizi. Mēs braucam otrais. Nu jā, nu divreiz, nu okej. Tas nav, nu labi, divreiz aizbraucu. Bet tam trīs reizes jau mums iedeva vairāk. Iedeva vairāk nekā... Jā, nē. Nu, pats galvenais pirmajā reizē, kas bija visšvakākais posms. Ņemot vairāk, ka skolā parasti ir vairākas ieejas. Skolas. Un... Pieaugušie izmanto tās
pieejas, pie kurām viņi ieradās. Nevis tās, kuras bija jāizmanto. Tas ir precīzi. Bija durvis skolā vaļā, nekādas norādes nav. Vecāks ieiet skolā un sāk staigāt pa skolu, prasīdams, kur var dabūt tās grāmatas. Iztaigāja vienas talpas, iztaigāja otras talpas, un opā, beigās ienāk talpā, kur izsniedz grāmatu. Kur? No citas puses. Kur darbinieki pilnīgi nebija gaidījuši tādu neprasītu viesu, jo darbinieki ir aprīkoti ar maskām un dezinfekcijas līdzekļiem, un un šeit vecāks ierodās ne no tās puses un pārsteidz, nesagatavots. Un, jā, zinām, varbūt no vienas puses tas ir ironiski un smieklīgi, no otras puses instrukcija netika izpildīta. Jā, diemžēl pietrūka, nu, vienkārši pietrūka norādes, lūdzu vecāki grāmatas izsniedz tur, pie tām durvīm. Viss. Divās, trijās vietās uzlīmē, un ok, bet nu labi. Gadās arī tā. Otro reizi ierodoties pēc mācību priekšmetiem, viss notikta perfekti, zina, tāpēc, ka tā... Jā, mēs zinājām, pa kurām durvīm iet, un viņas bija ciet. Jā, nevar tur tā ieiet. Kad skolas darbinieki tevi pamana, viņi uzvelk masku, uzvelk cimdus, atnāk, atver durvis, papras mācību līdzekļus, pāraksties par viņiem un pasaki uz redzēšanos, aizēs, tiem aiztais durvis. Jā. Jā. Nu jā, labi. Jā. Nu labi, vecāks pats vainīgs, ka nav daudz vietas nepārbaudīja, ko viņš pamāca. Gadījumā, nu, cik to bērnu vecāk pakaļ, mēs jau nezinām, cikos viņi nāks. Un kā tad mums sagaidīt? Jūs atkal jau bez maskas, bez cimdiem, bez parakstiem. Nu, tāpēc, ka jau pazīstams, jau vienreiz jau bija, ko nu tur vairs. Vienreiz aizsargājās, otru reizi nevajag. Jā, nu, bet, nu, es šeit, protams, negribu nepārnest, nu, vienkārši, nu, tāds ir nelielas pilsētas. Vienkārši, mēs nevienas nākam bijuši, viņš pārkārtas savu, jo mēs nezinām. Jā, līdz ar to noteikti tādi šie mazie stāsti par ārkārtas situāciju. Tad, kad būs nākamreiz, būs lielā krīze globālā, tad būs jāvada neko lasīt aktīvi. Jā, nu ko, laikam sākumā jāierā, kā teica viens prezidents. Nu jā, un cilvēks, kur ir īpaši prasīt, no pulka prezidenta. Jā, vēl arī tā saka, jā. Nu, patiesībā viņš ir labs, veiks labs. Kur tu esi, mans prezident? Es mēģinu apturēt. Un kā saka, pirmā reize. Nelielā pilsēta.